Re, viss ēters ir te! Dzīve ir kļuvusi stabilāka, tā vērtē Natālija. Viņa ikdienā strādā Rīgas atbalsta centrā Ukrainas iedzīvotājiem, kur bēgļu bērniem palīdz tikt galā ar kara šausmu radītajām traumām. Mūsu dzīve šobrīd ir laba. Mēs esam pateicīgi tiem cilvēkiem, kuri mūs pieņēma. Es strādāju un man tā ir iespēja strādāt savā specialitātē, kas jau ir labi. Mana meitiņa mācās Āgenskalna ģimnāzijā un arī paldies šai ģimnāzijai. Viņa arī 3 mēnešu laikā ir iemācījusies latviešu. Šo valodu tādā līmenī, lai šajā valodā sazinātos. Šeit gan abas joprojām dzīvo tikai divatā. Ukrainā palicis viņas vīrs, dēls un māte, ar kuriem Natālija regulāri sazinās. Mikulaivā šobrīd ir ļoti grūti. Ļoti. Īpaši pēdējās dienas ir bijušas gan smagas, jo nav saprotams, no kurienes lido, uz kurienu un kad tie atlidos. Bet cilvēki turas. Ar optimismu strādā, cik vien tas ir iespējams. Lielākoties gan komunālais dienests. Bet pilsēta dzīvo. Pamazām, bet turpina dzīvot. Pagaidām mājās viņa atgriezties neplāno. Savu šī brīža dzīvi Natālija salīdzina ar pastaigu pa garu un tumšu gaiteni. Lūk, ir tāds tumšs koridors, pa kuru tu eji, un ik pa brīdim iedegas kāda gaismiņa. Tagad šī gaismiņa ir Latvija. Šobrīd manai meitiņai šeit ir ļoti mājīgi. Viņa tieši vakar man teica, cik labi viņai te ir, ka sajūta pat esot tāda, it kā viņa šeit vienmēr būtu dzīvojusi. Saikni ar Ukrainu gan abas nezaudē. Pateicoties šeit atrastajam darbam, Natālija spēja gan finansiāli palīdzēt mājās palikušajiem, gan arī morāli Ukrainas bēgļu bērniem palīdzības centrā. Latvieši viņas abas ar meitu atbalsta pietiekami un aprūpēti jūtoties arī citi ukraiņi. Taču īpašs atbalsts viņas prāt būtu nepieciešams tieši māmiņām ar bērniem. Ne visas māmas var iet uz darbu. Tas tā ir tāpēc, ka ir mazi bērni, kas ir pietiekami traumēti, un atstāt viņus mājās vai bērnu dārzā vienkārši nav iespējams. Lūk, te arī ir viena problēma, ka bērni nevienmēr var tā ātri asimilēties. Viņiem arī ir psihotraumas, turklāt ne tās mazākās. Šobrīd viens no viņas projektiem ir kopā ar šiem bērniem veidot pasaku grāmatu, kurā aprakstītas viņu sajūtas par karu Ukrainā. Lūk, ja šis projekts izdosies, iespiest šīs pasakas, tad iespējams pēc to motīviem varēs kādreiz veidot arī multfilmas. Mēs cenšamies darīt tā, lai cilvēki uzzina un ierauga, kā šo karu redz un jūt bērni. Natālija gan piebilst, ka bērni Ukrainas nākotni saredz krāsainu un gaišu, un tādu to saredz arī viņa. Ieva Strazdiņa, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.